Un aiziet sveicināti gan šodien visi šeit, kas esam sapulcējušies Svedbanka ēkā šajā zālē. Esam klātienē un arī, protams, īpaši sveiciens arī tiem, kas mūs skatās šodien tiešraidē. Un šodienas tikšanās iemesls, protams, ļoti priecīgs, jo iemesls ir mūsu kopā veidotājs ceļvedes uzņēmējiem ceļā uz izcilību ilgtspējas ziņošanā. Un šis ceļvedis ir tāds pamatīgs atbalsts uzņēmumiem, kuri vēlēsies un jau ir uzsākuši pilnveidot savu ilgtspējas praksi. Un šajā ceļvedī, protams, esam kopā apkopojuši gan vislabākos padomus, gan arī ļoti daudzu uzņēmumu pieredzes stāstus. Un tēma patiešām aktuāla, jo pavisam drīz spēkā stāsies Eiropas komisijas regulējums, un tā būs korporatīvās ilgtspējas ziņošanas, ziņu sniegšanas direktīva, kura, protams, būs saistoša arī uzņēmējiem Latvijā. Un šo jauno ceļvedi mēs esam kopā veidojuši mēs visi, 14 uzņēmumi, kas kopā ir apvienojušies biznesa ilgtspējas padomē, un lai šis ceļvedis būtu tāds maksimāli praktisks un arī tiešām pielietojams praksē, tad liels paldies, esam pieaicinājuši arī daudz vairāk uzņēmumus un ekspertus Latvijā, kas, nu varētu teikt, ir ilgtspējas celmlauži. Nu, tas pagaidām ievadam, un šodien arī, protams, galvenajā mūsu sarunas daļā būs diskusija gan ar ilgtspējas ekspertiem, gan arī ar ilgtspējas praktiķiem, bet ievadā es došu vārdu Svedbanka valdes priekšsēdētājiem Laurim Menciņ. Labrīt, esiet sveicināti visi klātesošie un tie, kas mūs skatās tiešraidē. Man patiesi prieks šodien sveikt pie mums Svedbankā. Biznesa ilgtspējas padome kopā pirmoreiz sanāca 2021. Gadā ar mērķi kopīgi apmainīties ar zināšanām, kopā dalīties ar, teiksim, labākajām ilgtspējas praksēm, un arī tā kā kopīgi veicināt ilgtspējīgāku uzņēmēju darbības vidi Latvijā. Un uz šo brīdi biznesa ilgtspējas padome apvieno 14 uzņēmumus no dažādām nozarēm Latvijā. Un mūsu apņemšanās ir ilgtspējas ceļu arī ļoti, tā liekas, labi parādās arī mūsu darbos. Un šajā laikā ir tapuši vairāk, manuprāt, ļoti vērtīgi izglītojoši materiāli par ilgtspējas pārmaiņām un transformācijām. Tas ir gan CO2 emisiju, tātad mērīšanas, tā kā ceļvedes vai rokas grāmata, tāpat arī klientu riska pārvaldības, tā kā prakšu apkopojums. Un šodien tātad dienas gaismu ierauga mūsu kārtējais kopdarbs, nu jau trešais, ceļā uz izcilību ilgtspējas ziņošanā. Un ja mēs pieskaitītu klāt arī pašā sākumā tapušo tādu terminoloģisko rokas grāmatu par ilgtspēju, tad es teiktu, ka nu, biznesa ilgtspējas padomes darbs tiešām ir bijis šajos divos gados ļoti produktīvs, un es ticu arī vērtīgs. Tāpēc es gribēju pateikt lielu paldies biznesa ilgtspējas padomei par tādu aktīvu darbu šajā laikā un tādu, kā teikt, mērķi, kā teikt, gan mācīties pašiem, gan arī veikt tātad ieguldījumu Latvijas uzņēmumu ilgtspējas transformācijā. Lai arī definīciju par ilgtspēju uzņēmēju darbībā ir ļoti daudz, tad es teiktu, ka vides, sociālie un pārvaldības jautājumi, jeb tā tiksim, angliska abreviatūra ESG jautājumi, arvien vairāk tiek saistīti ar vienlīdz gan riskiem, gan iespējām uzņēmējdarbībā. Un man ļoti patīk formulējums, ka, ja šie tātad ESG, jeb vides, sociālie un pārvaldības jautājumi, tiek atstāti bez pienācīgas uzmanības un vērības, tas var ietekmēt uzņēmumu darbību ilgtermiņā, un tas var ietekmēt uzņēmumu finansiālo sniegumu ilgtermiņā. Un tieši tāpēc šie jautājumi, protams, arī ir ļoti aktuāli un interesanti finanšu nozarei, arī bankām, jo
teiksim, mēs kā banka nodarbojamies tātad ar kapitālu, tā kā ieguldījumu un risku pārvaldījumu ilgtermiņā. Tāpēc mums ir ļoti svarīgi, kā tātad ir šie jaunie jautājumi, kas būtiski ietekmēs jebkuru uzņēmuma ilgtspēju. Gan šajos te vides, sociālās un pārvaldības jautājumos, gan, protams, arī finansiālo. Mums arī mēs kā banka paši, teiksim, raugāmies pārkārtot arī savus procesus un savu darbību, un tāpēc mēs šobrīd arī, teiksim, veidojam jaunas attiecības ar iesaistītajām pusēm ar spēju, ar mērķi, teiksim, audzēt mūsu spēju arvien vairāk atbalstīt gan sabiedrību, gan arī uzņēmējus šajā ilgtspējas pārmaiņu ceļā. Jaunā korporatīvā ilgtspējas ziņu sniegšanas direktīva un ziņošanas standarti ir, nu, jāsaka, tāds ilgi gaidīts ietvars, kas būs saistošs Latvijas uzņēmumiem, un īstenībā es ceru, ka palīdzēs sekmīgāk pielāgot šo savu darbību jaunai biznesa realitātei. Noris ir ļoti svarīgi uzsvērt, kad tas viss būs arī, tā teikt, aktuāli tiem uzņēmējiem, uz kuriem varbūt šīs te ziņošanas, kā saka, pienākums un šī te direktīva, kā teikt, neatieksies tiešā veidā, bet to noteikti visi, var tā teikt, izjutīs gan kā piegādātāji, gan kā sadarbības partneri, gan, protams, kā daļa no sabiedrības. Rezumējot, es teiktu tā, ka ilgtspēja tas vairs nav tāda entuziasmā vai kādā brīvprātīgā balstīta iniciatīva, tā ir daļa no tādas mūsu visu kopējās, teiksim, ilgtermiņa stratēģijas par ilgtermiņu tātad planētas noturību. Tāpēc es aicinu, kā teikt, visus, kā teikt, pēc iespējas ātrāk atrast un iet šo ceļu, teikt jā, jo, kā jau es minēju, tas ir vienlīdz gan par riskiem, gan arī par iespējām. Un jo ātrāk ik viens uzņēmums tātad sāks iet šo ceļu, jo ātrāk un vairāk šīs iespējas arī atklāsies. Tāpēc es šodien gribu novēlēt gan vērtīgas un interesantas diskusijas tieši par to, kāda ir šie te būtiskākie jautājumi tieši saistībā ar ilgtspējas ziņošanu, gan, protams, lai arī mūsu auditorijai šis kalpo kā tāds kārtējais pamudinājums uzsākt vai turpināt iet šo ilgtspējas pārmaiņu ceļu. Paldies! Jā. Paldies Laurim par siltajiem ievadvārdiem un pavisam īsi pirms sākam diskusiju vēlējos arī mazliet komentēt par kopējo situāciju. Tātad šī te jaunā direktīva kopumā skars aptuveni 50 tūkstošus uzņēmumu visā Eiropā un tostarp, protams, arī Latvijā. Un šī jaunā direktīva tiks ieviesta ļoti pakāpeniski. Tātad pirmie būs tie uzņēmumi, kas jau ziņo veic šo nefinanšu ziņojumu un kuriem ir vairāk nekā varbūt 500 darbinieki, bet pamazām jau pievienosies arī uzņēmumi ar 250 darbiniekiem un tā pamazām soli pa solim arī visi citi. Un ja jūs esat tajā skaitā starp uzņēmumiem, uz kuriem šis regulējums pagaidām it kā neattiecas, tad esat droši, ka tādā vai citādā veidā šis regulējums skars, jūs, piemēram, caur piegādes ķēdēm vai jūsu loģistikas kanāliem vai piemēram, klientiem. Un visai noteikti, ka nākotnē šis jaunais ilgtspējas, nu, tas ietvars arī ietekmēs uzņēmumu spēju iegūt finansējumu. Un gribētu mazliet padalīties ar dažiem datiem, jo Svedbank šā gada rudenī mēs veicām nelielu pētījumu, patiesībā diezgan lielu pētījumu, piedalījās vairāk nekā 1350 uzņēmēji. Un tā kopējā aina Latvijā liecina, ka apmēram pusei no mazajiem un vidējiem uzņēmumiem Latvijā ilgtspējas jautājumi pagaidām vispār nav iekļauti viņu uzņēmumu ikdienā. Tāpat arī ceturtā daļa arī neredz nepieciešamību šos jautājumus iekļaut vadības dienas kārtībā. Un aptuveni 52% ilgtspējas jomā, uzņēmumu ilgtspējas jomā viņi neanalizē pagaidām un
neapkopo arī savus nu, darbus, kurus ilgtspējas jomā varbūt arī dara. Un visbeidzot, divas trešdaļas no uzņēmējiem arī īsti nezina, vai šī jaunā direktīva uz viņiem attieksies vai tomēr nē. Un tas, protams, apliecina to, ka mūsu ceļvedis, varētu teikt, ir diezgan nozīmīgs, un manuprāt, tas ir arī īstajā laikā. Un es domāju, ka turpinot, īstajā laikā būs arī mūsu saruna ar solītajiem ilgtspējas ekspertiem, un tādēļ es varbūt vispirms aicināšu pamazām pievienoties ekspertus šeit, jo arī viņi īstenībā ir šodien galvenie runātāji šajā pasākumā, un tad aicināšu Zani Petri, kas ir Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāja, un es varu teikt, ka, jā, es varu teikt arī, ka tieši Eiropas komisija, protams, ir Eiropas komisijai bijusi nu, ļoti nozīmīga loma šī te ietvara tapšanā kopumā. Kā nākamo, tad aicināšu Daci Helmani, korporatīvās ilgtspējas un atbildības institūta vadītāju, un Dace ir arī šajā ceļvedī bijusi viens no ļoti nozīmīgiem ekspertiem, un vēl es varu teikt arī, ka Dace, es domāju, vairāk nekā 10, vismaz 15 gadu garumā, cik man zināms, ir strādājis, man liekas, ar desmitiem Latvijas uzņēmumu, mudinot tos ilgtspējas ceļu, palīdzot ar ziņošanu un ar dažādu ilgtspējas prakšu ieviešanu. Tāpat vēlos aicināt arī Ilzi Savielu, kas pārstāv šodien uzņēmumu, kurš drīzumā ziņos un būs varbūt viens no pirmajiem pionieriem, kas ieviesīs jaunos standartus arī dzīvē savā ziņojumā. Un Ilze pārstāv Valmieras stiklšķiedru. Un visbeidzot, mums ir arī vēl viens uzņēmuma pārstāvis, Aigars Runģis, no Valmiermuižas alus darītavas. Aigars ir saimnieks. Un kaut kā tā ir sanācis, ka šoreiz Valmiera ir plaši pārstāvēta, tiešām netīšām, bet interesanti, ka tas ir uzņēmums, kuram nu, īsti nav pēc šīs regulas vēl jāziņo, bet kurš ir izteicis skaļu apņemšanos, ka tomēr drīzumā pēc pāris gadiem arī veiks šo ziņojumu atbilstoši jaunajam regulējumam. Tā kā prieks, ka esat varējuši šodien pievienoties sarunai, un kā zināms, mūsu tā pieredze ir ārkārtīgi, katram tas skatu punkts acīm redzot ir ļoti, ļoti dažāds, bet visiem kopā ievadam tāds viens jautājums, dzirdot šos datus, par kuriem minējām, kas varētu būt tāds, nezinu, pirmais iedrošinājums vai pamudinājums uzņēmumiem nebīties un tomēr sākt šīs ilgtspējas prakses vai sākt iet šo ilgtspējas ceļu. Es domāju, ka dati varbūt... Jā, nu, pirmkārt, dzirdot šos datus, mana pirmā doma bija, ka noteikti faktiskā situācija varētu būt iespējams vēl sarežģītāka nekā atklāja aptaujas dati, īpaši, ja mēs runājam par maziem vidējiem uzņēmumiem, bet katram noteikti motivācija varētu būt cita, un redzot, ka ir tapis šis regulējums, ir skaidrs, ka daudziem motivācija būs prasību ievērošana. Tomēr man šķiet šajā nu, diezgan ilgā laika posmā strādājot ar dažādiem uzņēmumiem, satiekot šos uzņēmumus ilgtspējas indeksā, es esmu pārliecinājusies, ka Latvijā ir ļoti daudz jau šobrīd atbildīgu uzņēmumu, tikai bieži vien, kā varbūt Aigars arī teiks, nav sapratuši, ka tas, ko viņi dara un tas, kā viņi attiecas pret darbiniekiem, klientiem pret to, ko viņi dara, pret vidi, ka tas viss patiesībā jau ietilps šajā ilgtspējas tvērumā. Un savā ziņā regulējums iedod ilgtspējas definīciju un daudziem varbūt palīdzēs un jau šobrīd palīdz saprast, ka iespējams viss nav tik slikti un daudz, kas jau notiek. Ilze, kā liekas tas pirmais pamudinājums citiem uzņēmumiem? Es varu piekrist, ko teica Dace, ka es domāju, daļa no tiem uzņēmumiem iespējams pat neapjaušu, ka viņi jau ir ceļā jau tagad, jo normatīvus mēs pildam visi. Un tas pamudinājums noteikti ir neatstāt to uz pēdējo brīdi, jo tas prasa daudz laiku. Un cerams, tas ceļvedis palīdzēs, lai būtu vieglāk uztvert tās visas prasības, jo
ir daudz lietas, kas ir jālasa un jāsaprot. Tā kā cerams, šeit būtu lielāka skaidrība. Ļoti labs punkts laiks, un arī neapzināmies, ka ļoti daudz ko jau darām. Aigar, kā ir jūsu gadījumā, tāds pirmais spēriens, jūs jau varat arī par savu pieredzi uzreiz droši vien pateikt. Tie spērieni ir vairāki. Un tas pirmais spēriens ir, kad arī sākot arī par to vairāk interesēties, man patīk tas vārdu salikums, ko arī Lauris sākumā minēja, ilgtspējīgs bizness. Un līdz šim ļoti bieži uz to vārdiņu ilgtspējīgs, mēs skatāmies kā tāda liela apgrūtinājuma, izmaksas, grūti, prasa, kāds pieprasa, sabiedrisko attiecību, tur sastāvdaļa, bet otrs ir tajā sadaļā arī tas vārdiņš arī bizness un paskatīties, kā tieši tas ilgtspējība un bizness var būt ļoti labā balansā, ka tas pavērt jaunās iespējas biznesam, ka tu var veidot gan labāku vidi saviem darbiniekiem, gan labākas alus garšas klientiem, gan labāk pārvaldību un vienlaicīgi arī tādā veidā stiprināt biznesu. Bet tā otra galvenā motivācija arī, kad pēdējos divus mēnešus ļoti pagodināts, kas arī varbūt arī Svedbanka ilgtspējas padomē, ir, kad bija ļoti daudz lieli vadoši uzņēmumi, kas arī dalījās un arī šajā jaunajā grāmatā arī ar savu pieredzi ir nākuši. Es varu teikt, ka pirmajās divās sesijās neko nesapratu, par ko ir vispār saruna. Termini bija tādi, ka tiešām es neko nesapratu. Tāpēc man liekas, ka ir ļoti labi pēc iespējas ātrāk sākt šos konceptus, šos svešvārdus padarīt par ikdienas tādiem lietojumiem vārdiem savā vadības komandā, jo tie ir vispareizie jautājumi, kas tiek uzdot šajā sistēmā, un jo ātrāk šos jautājumus sāk uzdot, jo ātrāk ir iespējams to biznesa modeli stiprināt, jo priekš manis ir ļoti svarīgi, kad es skatoties tālredzīgi nākotnē, kad izmantojot šos konkurētspējas stiprināšanas jautājumus, kas ir šajā ceļvedī uzdot, es varu savu biznesu padarīt stiprāku. Tā kā dienas beigās tas ir gan labāk darbiniekiem, gan labāk videi, gan labāk biznesām. Trīs brīnišķīgas motivācijas to darīt. Brīnišķīgi, jā, un es varu tikai piebilst, ka arī strādājot pie šī ceļveža, mēs, protams, mēģinājām maksimāli vienkāršā valodā izstāstīt pietiekami komplicētas lietas un arī visu vienu vietu, lai, teiksim, būtu tāds špikers vai kaut kāds ļoti viegli, lai nav jāiet un jāmeklē pat 1000 lapām, kas ir kas, un tad arī dažādi skaidrojumi, tā kā varbūt tāds starta špikers, man liekas, es gribu cerēt, ka ir kopā izdevies, un es tagad vērsīšos arī pie Zanes, kurai, protams, varbūt ir tāds helikoptera look, jā, uz to visu, un varbūt tie sarežģītie termini ir vislabāk saprotami. Es varbūt par to starta punktu iedrošinājumu uzņēmējiem, bet tad uzreiz arī tas jautājums ir par to Eiropas komisijas kopējo skatu, jo visticamāk, ka tā praksa atdurās tajā, ka varbūt uzņēmējiem arī nav īsti skaidrs, kas ir tā ilgtspējas būtība vai tas kopējais skats, kāpēc vispār par šo runā. Jā, paldies liels, un man arī tiešām liekas, ka zināmā veidā uzņēmējiem, vismaz daļai, kas varbūt ar šiem jautājumiem nav saskārušies, nāksies mainīt šo savu domāšanu, un, protams, virkni lietas ir tās, kas jau strādā, un varbūt netiek nosauktas tieši tādā vārdā, bet noteikti būs arī virkni jautājumi, kur būs jāmaina šī sava pieeja, šī sava domāšana, tieši domājot arī par šo uzņēmumu attīstību nākotnē. Un te noteikti arī gribu teikt paldies biznesa ilgtspējas padomē, par šo izstrādāto ceļvedi, jo tas būtiski palīdzēs uzņēmējiem saprast un, kā jau jūs minējat, vienkāršos vārdos saprast, jo par Eiropas lietām bieži runā, ka tas viss ir ļoti sarežģīti un ir nepieciešams to skaidrot vienkāršā valodā. Un es domāju, ka gan šis ceļvedis, gan arī vienam no otra mācoties, tas būs tas pamats, lai to panāktu. Varbūt nedaudz tad par šo Eiropas plašāko redzējumu. Es domāju, ka mēs visi esam liecinieki tagad virknēju šo globālo izaicinājumu, vai tās būtu klimata pārmaiņas, par ko šonedēļ garas un plašas diskusijas notiek klimata pārmaiņu konferencē Dubajā, vai tās būtu šo ierobežoto resursu iespējas, vai arī šī nevienlīdzības pieaugums. Un es domāju, ka ilgtspēja savā veidā ļauj mums paskatīties uz šiem jautājumiem, gan no patreizējām vajadzībām, gan arī padomāt, kas ir tās nākamās paudzes vajadzības. Un Eiropas komisija jau stājoties amatā šī patreizē Eiropas komisija nosprauda šos augstos mērķus, zaļo digitālo pārēju ekonomiku, kas strādā cilvēku labā,
Un viss tas lielais mērķis ir, ka šī pāreja būtu arī Eiropas izaugsmes stratēģija. Un, manuprāt, to ir ļoti būtiski uzsvērt, ka tā ir izaugsmes stratēģija. Mēs to visi kopā redzam kā uzņēmumu, kā Latvijas, kā Eiropas izaugsmi. Tas noteikti, šī direktīva, protams, ir viens no šiem regulējumiem, un šajā gadījumā tas ļaus paraudzīties uz to, cik atbildīgi ir uzņēmumi, uz to, kā viņi attiecas pret vidi, pret cilvēkiem, pret pārvaldību, bet vienlaikus tas arī dos šo iespēju izvērtēt šos iekšējos procesus, paskatīties, kāda ir ietekme gan klimata jautājumu, gan ilgtspējas jautājumu ietekmi tieši uz uzņēmumiem. Un es domāju, tas ļaus arī pavērtēt, vai ir kādas iespējas uzlabot lietas, vai ir kādas iespējas, teiksim, mazināt resursu patēriņu, vai varbūt īstenot kādas inovatīvas risinājumus. Es domāju, viennozīmīgi tas mainīs spēles noteikumus, un šajā gadījumā uz šobrīd ir izstrādāti šie vispārējie standarti, kas, protams, palīdz ar svirknei uzņēmumu, bet nākamā prioritāte ir arī vienoties par standartiem, kas būtu tieši vairāk mērķēti mazajiem un vidējiem uzņēmumiem un arī nozarēm tieši atbilstoši standarti. Un te atkal tas jau notiek sadarbībā ar virkni partneriem, tā kā tas nav tāds viens un viegls process, un es domāju, ka tas, protams, tas gala rezultāts ir tāds, kas ir tad visiem piemērojams un pieejams. Un varbūt vēl pēdējo, tad iesākumam pieminēšu to, ka svarīgi ir iedrošināt uzņēmumus un arī neatstāt vienus, un šajā gadījumā Eiropas komisija ir arī lūgusi Eiropas finanšu ziņošanas konsultatīvai grupai atbalstīt uzņēmējus, gan izstrādājot arī vadlīnijas, lai labāk izprastu šo direktīvu, gan arī tiks veidota šāda tiešsaistes platforma, kur būs iespēja gan uzdot jautājumus, gan saņemt atbildes. Tā kā es domāju, kas ir ļoti būtiski, ir arī, kad būs šis atbalsts uzņēmējiem, gan Eiropas līmenī, gan arī šeit no biznesa ilgtspējas padomas. Jā. Par to atbalstu jau arī ļoti daudz šobrīd runā, arī to, ka uzņēmumiem tiešām ir ļoti grūti saprast varbūt tās visas prasības, kas nāks, līdz ar to tāda laba ziņa, ka darbs turpinās arī attiecībā uz tiem uzņēmumiem, kuriem pašiem nav resursu un kuri paši varbūt nav ar tik lielu jaudu, lai viņi varētu tā kārtīgi izpētīt. Vai, Zana, ir arī kāds tāds skats uz Latvijas uzņēmumiem tādā Eiropas kontekstā, kā mēs izskatāmies šajā ziņā? Es domāju, ka jūsu veiktais pētījums noteikti iedod vislabāko tādu redzējumu par to, kāda ir situācija Latvijā, bet viennozīmīgi šis ir tāds jauns izaicinājums daudziem uzņēmumiem visā Eiropā. Tas prasīs noteikti arī laiku izprast šīs visas prasības, bet tai pašā laikā es domāju, ka ir šie caumlauži, kā jau jūs minējāt, kam ir šīs ilgtermiņa stratēģijas un kas noteikti var arī būt tad šie labie piemēri, kas atbalstīs un palīdzēs citiem. Un es domāju, ka Latvijas uzņēmumiem arī tas viennozīmīgi nākotnē palīdzēs būt konkurēt spējīgākiem un teiksim, ilgtermiņā noteikti tas būs liels plus, teiksim, izejot cauri šim procesam. Un kā jūs arī minēja, tas neietekmēs tikai tos uzņēmumus, kad būs tieši pienākums ziņot, bet tas ietekmēs būtībā visus, kas ir šajā vērtību ķēdē. Paldies, un man liekas, ka ļoti loģiski nākamais jautājums varētu būt Dacei, kas vairāk zina to Latvijas situāciju, kāda ir tā Latvijas situācija, varbūt bez tiem pētījumiem, ko mēs minējām. Es zinu, ka arī Dacis, apziņā ir daudz pētījumu un daudz dati, un arī tāda reālā ikdienas saruna ar uzņēmējiem, kas droši vien dalās arī ar izaicinājumiem un ar tiem jautājumiem, kas šobrīd ir aktuāli. Jā, pētījumi patiešām ir daudz un dažādi īpaši par tēmu, kas skar ilgtspējas ziņošanu, ilgtspējas ziņu sniegšanu. Es varu no vienas puses vadīties pēc ilgtspējas indeksa rezultātiem, un man šķiet, ka tie uzņēmumi, kas ir daudz gadu garumā arī piedalījušies šajā novērtējumā un to izmantojuši kā tādu, varbūt pat savulaika atspēriena punktu, lai
lai pārskatītu procesus un vēlāk, lai sekotu līdz savam sniegumam, es teiktu, ka šie uzņēmumi, kā mēs redzam, ir daudz gatavāki nākotnē. Man gribētos lietot šobrīd šādu apzīmējumu, jo mēs redzam, ka tiešām šie uzņēmumi neatkarīgi no tā, vai tie ir lieli uzņēmumi, vai tiem būs jāsāk ziņot nākamajā vai aiznākamajā gadā, vai varbūt vispār pēc vairākiem gadiem. Ka tie ir uzņēmumi, kuriem tiešām ir tāda vēlme darīt kaut ko vairāk. Jo, kā Ilze teica, protams, ka normālā gadījumā uzņēmumam jau būtu jāpilda tiesību aktu prasības, bet šeit arī ilgtspējas ziņu sniegšanas regulējums tomēr parāda, ka, ja mēs runājam par ilgtspējīgu attīstību, tas prasa darīt virkni lietus papildus šim minimālajam standartam. Tomēr, ja mēs runājam tieši par ziņošanu, tad, diemžēl, jāsaka, ka viens pētījums, kurā es pati esmu bijusi iesaistīta vairākus gadus, ko veic Baltijas ilgtspējas konsultanti Sustener, parāda, ka, diemžēl, no Latvijas lielajiem uzņēmumiem tikai niecīga daļa patiešām veic ilgtspējas ziņošanu. Daļa no šiem uzņēmumiem arī ir šeit. Man iespējams, ka pat visi tie, kas no top 100 uzņēmumiem to dara, iespējams, šobrīd arī ir šeit zālē. Un tas rada zināmas bažas, jo mēs runājam par lielajiem uzņēmumiem, par lielākajiem Latvijas uzņēmumiem, un tāpēc uzreiz runājot par šķēršļiem, es negribētu vispār domāt, ka šeit varētu būt jautājums par resursu pieejamību, lai sāktu ilgtspējas ziņošanu, mēs varētu runāt par maziem vidējiem uzņēmumiem, kuriem tas nav obligāti, kuriem tiešām ir ierobežoti cilvēku resursi, un arī šis darbības mēroks ir mazāks, varētu būt varbūt dažādi citi izaicinājumi, bet lielos uzņēmumos, kur jau ir datu pārvaldības sistēmas, kur ir dažādi citi procesi un kur galu galā, kuriem ir milzīga ietekme ne tikai uz ekonomiku, bet uz vidi, uz cilvēkiem, nevajadzētu būt iemeslam atlikt arī savu atskaitīšanos. Bet kas tad ir tas, teiksim, galvenais šķērslis uzņēmumiem, kuriem ir resursi, bet kuri tomēr neuzsāk šo darbu? Mēs neesam veikuši šādu izpēti, bet es varu atsaukties uz pētījumiem, ko mēs esam veikuši kopā ar pētījumu kompāniju Kantar par dažādiem citiem ilgtspējas aspektiem. Tā skaitā daudzveidību, tā skaitā par darba drošību, un šī aptauja, lai cik tas interesanti nelikto šīs aptaujas, parāda, ka tad, kad mēs darba devējiem vai uzņēmumiem jautājam, kas ir tas, kas jūs kavē vispār darīt vairāk vai vispār jebko darīt šajā jomā, biežākā atbilde ir nekas nekavē. Es vienkārši nebiju par to aizdomājies, es vispār nedomāju, ka tas ir būtiski. Finansiālais aspekts, piemēram, šajos pētījumos par darba drošību, par daudzveidību, ir parādījies aptuveni 5% gadījumu. Vai tas nozīmē, piedod, ka mums pietrūkst vienkārši komunikācijas par to, jo man šķiet, ka komunikācijas par šiem jautājumiem ir patiešām ļoti daudz? Jā, bet droši vien jautājums, kurā burbulī vai kuru uzņēmu lokā tā komunikācija nonāk, jo man bija pirms pāris nedēļām saruna ar vairāku augstskolu pētniekiem, kas, piemēram, bija secinājuši, ka klimata jautājums, piemēram, Latvijas medijos faktiski vispār nav apspriests. Līdz ar to, lai gan es pieņemu, ka šajā zālē arī sēdošie un mēs, kas esam šeit diskusijā, droši vien ir pietiekami daudz, ne tikai dzirdējuši, bet jau šobrīd domā par klimata ietekmi. Tā kā es domāju, ka daudz, kas ir saistīts ar to, vai ir vispār pirmkārt vēlme, interese pašam uzņēmumam šai informācijai piekļūt, un tad vēl viens varbūt tāds izaicinājums, ko es varu vēl no savas puses pateikt, tāpēc ir prieks dzirdēt, ka Eiropas komisijas līmenī arī to ir plānots risināt.
uzņēmumiem arī dažādos citos jautājumos traucē informācijas pieejamība vienkopus. Ir tik daudz dažādi cilvēki, dažādas organizācijas, kas par to runā arī par ilgtspējas ziņu sniegšanu. Ir tik daudz ilgtspējas eksperti, katra banka par to runā, un tas ir labi. Un uzņēmumi dalās savā pieredzē, bet jautājums, kurš ir tas uzticamais avots, kur uzņēmējs var šo informāciju saņemt vienkopus. Un savā ziņā arī šī rokas grāmata tagad būs vismaz tāds maza iespēja šo informāciju iegūt. Man gribētos cerēt, ka tas nemaz nebūs tik mazs atbalsts, jo, kā jau es teicu, ka mēs esam, es varbūt neminēju, ka arī šajā grāmatā mēs esam mēģinājuši iztulkot tātad latviski pieejami arī visus šos jaunos standartus lai, un arī avotus līdz ar to, lai nu, būtu tas vienkopus, tas, nezinu, tas viens single entry point, kurā tad var ieiet un tad tālāk jau var arī grimt tālāk citās informācijas pirmajam solim šis ir ļoti nozīmīgs. Šis ir ļoti nozīmīgs informācijas. Mēs tā ļoti labi runājam par uzņēmējiem, bet mums īstenībā uzņēmēji sēž šeit diskusijā dalībniekiem pa vidu, bet pirms varbūt mēs noklausamies arī kā iet tajā reālajā praksē. Dace pieminēja par to, ka klimata jautājumi vispār nav varbūt tādā redzeslokā, un to arī apstiprina Svedbanka veiktais rudenī pētījums, jo mēs pajautājām uzņēmējiem, ar ko tu saisti ilgtspēju. Un tad tās atbildes galveno kārta bija saistīts tātad ar produktiem, ar darbinieku labbūtību, ar datu drošību, ar klientu datu pārvaldību, ar godīgu biznesa praksi, kas ir brīnišķīgas atbildes, bet jautājot tajā lejasgalā, tur parādījās klimata risku pārvaldība vai emisiju jautājumu, jā, tad tie tātad apziņā vēl pagaidām ar ilgtspēju netiek saistīti. Bet nu, arī tas pirmais tops, man liekas, bija diezgan labi, tātad uzņēmums rūpējas par labu biznesa praksi, bet protams, ir daudz ko darīt. Bet pārjot pie uzņēmumiem, tad droši vien sāksim ar Valmieru stikla šķiedru. Mēs sapratām, ka jums vēl pagaidām šīs te regulējums uz jums neatiecās, bet attieksies pēc diviem gadiem, bet tomēr, cik man zināms, tad Ilze, jūs jau 2023. Gada savu ilgtspējas ziņojumu būsiet tādi pionieri un veiksiet pēc jaunajiem standartiem. Tad sāksim varbūt ar jūsu komentāru vai stāstu, kā veicās. Jā, tātad šobrīd ir plāns, ka mēs 2023. Gada pārskatu veidosim pēc jaunajiem standartiem, lai gan bez revidenta iesaistes, bet jau iesim cauri tam standartu, tiem standartu džungļiem, kas ir šobrīd. Bet ja mēs runājam par ilgtspēju un Valmieras stikla šķiedru, tad nu, mēs neesam par to sākuši runāt tagad, tikai tagad, jo ilgtspējas ziņojums jau Valmieras stikla šķiedrā top kopš 2017. Gada, kad mums tas bija mums tā bija kā obligāta prasība, jo mūsu akcijas bija publiskā apgrozībā. Un šo ilgtspējas ziņojumu mēs veidojām balstoties uz globālās ziņošanas iniciatīvas standartiem un Nasdaq izstrādātajiem principiem. Un tad, kad tika pieņems lēmums izstāties no biržas un saprotot, ka tomēr tas klientu pieprasījums ir pēc šīs informācijas, mēs sapratām, ka mēs arī vēlamies turpināt šo ziņošanu, un mēs arī turpinājām pēc, ka kaut gan tāpat nebija mums prasība, un tad tagad mēs saprotam, ka mēs gribam uzsākt laicīgi. Šobrīd mēs strādājam, jau esam izstrādājuši to, kas mums trūkst, balstoties uz esošo ziņošanas kārtību, kas mums trūkst, pamatojoties uz jaunajiem standartiem, kas ir nepieciešams, lai mēs varētu pielāgoties jaunajiem standartiem. Un tad tas 23. Gads būs tas pirmais gads, lai mēs saprastu, cik laiku mums tas prasīs, cik laiku prasīs apzināt piegādātājus šo informāciju iegūt, kā arī cita veida informāciju. Tad 24. Gada pārskatu mēs plānojam iesaistīt jau revidentu, un tad mēs ceram, ka mēs, tad, ka mums tas būs kā obligāta prasība, 25. Gadā mēs būsim gatavi un spējīgi noziņot visu laikā un atbilstoši standartiem.
Un arī par ilgtspēju runājot, mums kā ražošanas uzņēmumam šāda ziņošana, ne tikai šāda ziņošana uzliek kā pienākumu, bet arī esošā situācija, biznesa situācija, jo mums ir jāsāk domāt, lai samazinātu izmaksas, mums ir jāsāk domāt, kā samazināt atkritumus arī, lai uzlabotu lai uzlabotu vidi. Mums ir ņemot vērā pieaugušās energo cenas, mums ir jādomā, kā samazināt šo resursu, lai mēs paliktu konkurētspējīgi. Tā kā ilgtspēja biznesā iet roku rokā visu laiku. Es sadzirdēju divas lietas. Viena lieta ir iztestēt laicīgi. Jā. Jā, lai saprastu kļūdas vai kādas varbūt grābekļus, uz kuriem neuzkāp tajā brīdī, kad jau būs auditēts ziņojums, un es sadzirdēju vārdu konkurētspēja. Bet es par to testu vēl gribēju jautāt, cik viegli ir uzņēmumā pārliecināt kolēģus, lai viņi saprot, cik tas ir svarīgi, tas nav viens ilgtspējas cilvēks vai varbūt ilgtspējas vadība, kādā veidā jūs tiekat uz priekšu, lai tas kļūst par uzņēmumu praksi, nevis par vienu cilvēku tādu pienākumu vai izaicinājumu šajā gadījumā. Mums uzņēmumā tas viennozīmīgi ir komandas darbs, jo es personīgi arī neredzu to kā vienu cilvēku, kas var aptvert visu to lauku. Šobrīd mēs strādājam kā komanda, katrs ir atbildīgs par to savu sfēru, mēs nākam kopā un runājam par to. Tas, kā pārliecināt varbūt citus cilvēkus vai darbiniekiem arī skaidrot, kas tad ir ilgtspēja, arī kad viņiem savā ziņā ir jāievēro savu darbu pienākumu veikšanu arī ilgtspēju šie jautājumi. Uzņēmumi ir pienākums stāstīt, izglītot, veicināt, bet, protams, tas viss būs atkarīgs no paša cilvēka attieksmes pret šiem ilgtspējas jautājumiem. Nu, skan ļoti tā optimistiska attieksmes, jo, man liekas, tas nav tik vienkārši, kā ir ar vadības atbalstu. Mums vadība ir vērsta uz ilgtspēju jau ilgu laiku, un mēs saprotam, ka mums ir jāapņemās iet uz šo kursu, un arī vadība mūs uz to atbalsta. Mm-hmm. Nu, tad noteikti jūs neesat starp tiem uzņēmumiem pētījumā, kurā mēs minējām, ka ceturtajai daļai vadītāji pilnībā nav svarīgs šis ilgtspējas aspekts. Jā, paldies. Un tad par to konkurētspēju, man liekas, mēs varam tā strauji arī iet pie Aigara, jo jau, man liekas, izskanēja tā konkurētspējas joma, kā ir ar jūsu apņemšanos, jo es saprotu, ka tā ir pavisam tāda labā griba, kā arī Valmiermuiža kaut kādā gadā, un laikam tas bija 2025, ko minēja, jā, ka varētu būt arī šis ziņojums arī no jums. Mēs tādu mērķi esam uzlikuši, ka jau 2026. Gadā tad mums ir auditēts ziņojums. Nu, cerams, ka nebūs kā sprīdītim ar to labo gribu, kas nav peļama, bet mēs esam apņēmušies. Un tad es reizēm domāju, ko mazie uzņēmumi, jo kāpēc uz mums tas neattiecās, jo mums ir apgrozījums zem 20 miljoniem, īstenībā zem 10 miljoniem mums ir apgrozījums, un īstenībā mēs varētu baigi neiespringt un mierīgi turpināt dzīvot it kā cepuri kuldam, bet jo vairāk es sāku par šo interesēties, jo vairāk es saprotu, cik tas ļoti īstenībā attiecās jau arī uz mazu relatīvu uzņēmumu kā mums jau šodien. Un ko es redzu, teiksim, ko arī jau arī minēja arī pašā sākumā arī banka, kad tas arī nākotnē būs atkarīgs arī no finansējuma pieejamība, jebš arī finansējuma arī izmaksas. Tā kā es domāju, ka tā ir tāda viena ļoti nopietna maziem uzņēmumiem, kuri vēlās augt un attīstīties un investēt, ka tā ir no puses varbūt gan burkāns, gan pātaga, kāpēc ir jāiek par to domāt, jo tā varētu būt atkarīgs arī finansējuma pieejamība un arī finansējuma izmaksas, kas ir tāda ļoti nopietna, manuprāt, katram mazam un vidējam uzņēmumam domājoša pātaga. Otrs, ko mēs redzam arī kā mazs uzņēmums, mums, kurš vēlas arī attīstīt arī eksporta spēju, ka redzam, ka jau šobrīd mums, pat ja mums obligāti nav nekas jāreportē, jāatskaitās pēc šīta jaunā standarta, tad eksportā klienti jau uzdod šos jautājumus, un tad viņi uzdod, nu tieši kāda ir tā mūsu ietekme uz vidi, kāda ir tā mūsu ietekme uz sabiedrību, un protams, jo vairāk tā ir Rietuma Eiropa, jo vairāk šos jautājumus uzdod, un tāpēc mēs arī saprotam, ka mums ir jāsniedz viņiem atbildes, un ir labi, ir kaut kāds standarts, kādā to būtu iespējams arī sniegt.
Un trešais, mēs arī saprotam, domāju par to konkurētspēju, kad arī pēc šīta jaunā standarta ir labi arī sākt lasīt arī šīs atskaites no lielajiem citiem industrijas uzņēmumiem, no citiem lielajiem alus ražotājiem, jo tur ir iespējams sākt salīdzināt nu, kaut kādus galvenos parametrus, kā piemēram ūdens patēriņš uz vienu izbrūvēto litru alus. Un tad, kad mēs tādu pirmo reizi tādu salīdzināšanos izdarījām, un tad mēs ieplatām acis un sapratām, kāds var būt, ka mums tas ir divreiz vairāk nekā no, industrijas vidējais. Un tad mēs uzreiz sākām analizēt, sākām skatīties, kas ir tie procesi, kas ir uzlabojumi, kas ir mērāmi, kas ir precizējami, un īstenībā mēs turpat esam divreiz samazinājuši ūdens patēriņu. Ja, jo tas jau līdzīgi kā trauku mašīnā, ja, ka var, teiksim, būt automātiskais režīms un var tur izlietnē visu, ja tur, tā kā, tur mazgāt, es tā ļoti vienkāršot to saku. Tāpēc tas uzreiz arī parāda, kad rekur ir iespējams uzlabot konkurētspēju, uzlabot izmaksas, tas ir labāk videi, tas ir labāk arī, protams, biznesam. Tā kā tur uzreiz rekur iegūstam tūlīt ieguvumu. Un otrs kaut kāds arī tāds arī ļoti vienkāršots piemērs, ka mums arī pašiem liekas, ka tā visa globālā sasilšana, nu, tas jau varbūt tur pēc gadiem 3, 5, 10, bet kaut vai tāda vienkārši lietās karstās vasaras, kad vairs nespēja alu piegādāt pareizā temperatūrā klientam, tas jau to šodien jau skar, tas nav kaut kas kaut kādā mistiskā tālā nākotnē. Un tāpēc, manuprāt, ar ko sākt mazajiem uzņēmumiem un vidējiem uzņēmumiem, es tiešām iesaku sākt ar šo te Svedbank ceļvežu, ko es pats esmu nosaucis savai vadības komandai par trijām ABC'm, kas ir katram vadības komandā ir jābūt izlasījušam, un mēs sākam par to runāt, jo šajos ceļvežos ir pareizie jautājumi. Un tie jautājumi, kad es sāku arī uzdot par savu uzņēmumu, mums uzreiz veidojās atbildes, ko mēs varētu darīt, lai mēs kļūtu konkurētspējīgāk, lai mēs kļūtu labāki. Un saprotot to, ka mēs vienā dienā tur nespēsim visu izdarīt, tad ir labi to sākt pakāpeniski, un tāpēc mēs jau šim gadam uzliksim pirmos uzdevumus, kas mums katram ir komandā jāizdara, lai ar lielu apņemšanos, ka pa 25. Gadu mēs varam taisīt jau šo ziņošanu, kas ir tāds mērķis. Mēs cerams, ka tas būs iespējams to piepildīt. Jā, ļoti labi, ka mēs kaut kā iesākām tieši ar to pātagu, bet labi, ka Aigar, tu aizgāji arī pie tā burkāna un pie ieguvumiem, ka tas ir ne tikai, tā teikt, varbūt sākumā liekas grūti, ka pēc būtības mērķis jau ir tā konkurētspēja un ieguvums, un arī, kā tu teici, jā, divreiz samazinātas ūdens patēriņa apjomi vai vēl kas cits, tā kā pilnīgi noteikti. Nu jā, un tad, ja mēs vēl kopā runājam, tad tomēr par tiem grābekļiem mazliet, kas ir tie tādi, nezinu, tie nav pat grābekļi, bet varbūt tādas lielākās, nu, šobrīd tās lielākās bažas pamēģinam noņemt uzņēmējiem, iesākt, varbūt nebaidīties, kas ir tas, ar ko nu nāksies saskārties. Viens no tiem droši vien ir arī kaut kāds datu jautājums, jo, lai ziņotu, tas kaut kur ir arī jāsavēc kopā, jā. Es nezinu, vai es varu īpaši nomierināt, jo man liekas, ka veselai virknei uzņēmu, kā Zani jau teica, arī tiešām nāksies būtiski pārskatīt savus procesus un droši vien daudz ko ieviest no jauna. Tāpēc tā pavisam droši vien pateikt, ka tas būs ļoti vienkārši un tie, kas jau ir to sākuši, es arī skatos arī šeit zālē klātienē uz tiem, kas jau ir to sākuši. Sākuši var apliecināt, ka tas nav tik vienkārši, jo pirmkārt tas prasa vadības skaidru izpratni un atbalstu. Un droši vien viens tāds mans personīgais prieks arī par šo jauno regulējumu ir, ka tieši vadības loma ir īpaši uzsvērta, jo mēs lielākā daļa no mums zina, ka mēs nu, vēl nesen piedzīvojām burtiski tādu brīdi, kad katrā uzņēmumā tapa ilgtspējas vadītāja amati vai varbūt pat kādā struktūra vienības un likās, ka šis viens cilvēks būs tas, kas iznesīs visu šo ilgtspējas vezumu. Un es ceru, ka lielākā daļa jau ir sapratuši, ka tas, diemžēl, tā nav un nevar būt. Un kā Ilzie arī minēju, tam ir jābūt komandas darbam, bet īpaša loma šeit ir uzņēmuma vadītājiem. Un ja mēs runājam par izpratni, tad droši vien tas arī būtu tas pirmais, ar ko vajadzētu sākt.
Kas nav nemaz tik vienkāršs jautājums, jā, bet nu, tomēr par to iedrošinājumu varbūt Ilzei un Aigaram no prakses, jo nu, nav varbūt viss tik ideāli uzņēmumā sakārtots, lai šobrīd teiktu, jā, viss kārtībā daram. Es domāju, kad, nu, ka tur ir liela loma tieši nu, vadītājiem un arī vadības komandai, un tieši arī vadības komandā sāk par to runāt, kā tas mans uzdevums arī ir nemēģināt uzreiz visiem ielikt augstā ūdenī un mēģināt uzreiz izpeldēt, bet ka to sāk uzdot šos jautājumus, tāpēc arī plānojot uzņēmumu strateģisku attīstību, kad uzdot šos jautājumus, viss, kas šajos ceļvežos un šajos arī reportēšanas standartos tiek iekļauti, un tas sāk meklēt atbildes uz to, tā kā tas šis gads mums ir, es varētu noteikti nosaukt par tādu jautājumu uzdošanas gadu, lai mēs meklētu atbildes un tad jau sāk gatavoties tam, kas jau pēc tam 25. Gadā ir tā, nu, tie lielie darbi, kas ir jāizdara. Tā būtu tāda sagatavošanās, ja, tāda mazā inkubācija, nu, nākamais gads, lai mēs būtu gatavi 25. Gadā to darīt. Tā kā, kad, ko es komandai saka, vieglāk ir, ja to ziloni, to nu, ir nevis jāpēd, viņš tur 28. Vai 27. Gadā vienā gadā uzreiz, ja, kas varētu būt grūti, varētu arī aizrīties, un, bet kad to darīt pakāpeniski, ja, kad kā parasti tādu labu projektu, kad tu sadali mazos gabaliņos, un tad pakāpeniski tu tam gatavojies, pakāpeniski to komandu iesildi un sagatavot pēc tā mūsu pieeja, lai nenobītos, ir pēc iespējas agrāk sākt, nu, gluši kā, nu, ja gribas maratonu noskriet, labāk uzreiz rītā pusdienas laiku nemēģināt viņu noskriet, ja, bet, nu, sākt trenēties, sākt tam gatavoties, lai tas būtu tāds, nu, pakāpenisks process, un pēc mēs divos gados domājam, ka mēs to maratonu vai to vezumu, kā te nu, sauc, mēs viņu varētu nu, mierīgi pavilkt, kad viņš varsams nebūtu vezums, bet īstenībā varbūt jā, ka tā ir vairāk kā tā lielā biznesa attīstības iespēja, kā sagatavoties nākotnē, jo dienas beigās jau mums nu, kaut kur tajā plauktā arī ir jākonkurē ar tiem arī lielajiem ražotājiem, kuri bieži vien ir vēl labāk sagatavoti nu, šiem jautājumiem vai ilgtspējīgāki bieži vien, un tāpēc nu, mums ir jāskatās, kā mēs no viņiem arī varam arī pozitīvās lietas mācīt. Un nepazaudēt tās mūsu unikālās lietas un mācīties un gatavoties līdz. Tā kā vadība ir ļoti svarīga, un manuprāt, tas arī to darīt nu, pakāpeniski. Tāpēc arī mēs savai komandai sakam, negulēsim tādā mierīgā lāča ziemas miegā, bet nu, sāksim jau nu, to darīt jau pakāpeniski nu, no rītdienas un parītdienas. Un tiešām pilnā nopietnībā savai komandai esmu iedevis obligāto lasāmvielu, ja, un tad mēs janvārī visi tie, tiekamies uz lielo strateģisko tikšanos, un tad līdz tam visiem ir obligātā literatūra jābūt izlasītā. Ja, kur tie, jo tas, kas man patīk, tur tiešām ir tādā nu, relatīvi vienkāršā valodā tās lietas izstāstītas. Jo agrāk es mēģināju pats tur visu kaut ko lasīt, un tas ir diezgan sarežģīta tā valoda. Bet paldies Svedbankai, ka tur un arī visiem arī ekspertiem, kas arī piedalījās, ir, ka tas ir relatīvi saprotami, ja, kad es to lasu. Un es arī redzu, ka jebkurš līdz tam ar to nav par to domājis, tas ir saprotami, tas ir jēgpilni, un tas ir tā ļoti labi izskaidrots, tāpēc paldies par šiem trīs ceļvežiem, ar ko Jā. Sākt. Un ļoti laba doma izskanēja tāds arī tā kā pienākums tiem lielajiem uzņēmumiem. Izskatās, ka tuvākajā laikā vajadzēs tos mazākos uzņēmumus paņemt pie rokas un palīdzēt izlasīt. izlasīt to, kaut vai to minimumu, vai ne, vai arī palīdzēt, lai, jo mēs jau visi tomēr kopā darbojamies vienā arī, tirgu un vienā lokā. Jā, arī regulējums uz to mudinās, jo ietekme būs jāvērtē visā savā vērtības ķēdē līdz ar to. Jā, vēl arī Ilzei, jā. Vēl arī Ilzei gribēju pajautāt, Aigars jau minēja, ka to ziloni sadalam pa gabaliņiem, ja, tā tad negaidam uz kaut ko lielu un neskatamies tālēs, bet varbūt jau uztaisam kaut kādus pirmos soļus. Vai jūs esat savā uzņēmumā, abi divi, Aigars un Ilze, varbūt jau tos nākamā gada mērķus nosprauduši, vai kas būs tā top prioritāte uzņēmumā, kas būs ilgspējas jomā, varbūt pati galvenā, lai atkal tiktu tam zilonim mazliet vairāk pāri? Es varbūt kā nu, arī relatīvi neliels uzņēmums. Nu, mēs īstenībā sākam, nu, lai to sarunu uzsāktu, sākt ar tādām, nu, tiem saucamajiem, kā ir tie āboli, kuri jau tur ir nokrituši, ka nevajag mēģināt to zaļos ābolus pašā ābeles augstākajā vietā noraut. Un tas pirmais jautājums, ko mēs tiešām uzdodam, ir par šo te CO2 izmešu samazināšanu. Un tad mēs saprotam, nu, kur viņi veidojās un ko jau mēs varam darīt tūlīt. Un bieži vien tur ir diezgan tūlītais efekts, ja gudrā veidā ievieš energotaupību
veselības pasākums, nu kaut vai tāda vienkārša lieta. Vai otrs ir, ka mēs sākam arī mērīt arī mūsu darbinieku nu, labbūtību, ja, kad agrāk mēs tā parunājāmies, tad šobrīd jau mēs esam izveidojuši mērinstruments, kā mēs mēram, nu, kas viņam patīk, kas nepatīk, kas ir ar motivācijām, kas ir ar tiem papildus labumiem, nu, kaut kāda tāda, teiksim, tēma, tad trešā tēma, mēs esam sākuši arī mērīt, nu, kā uzņēmumu vispār sabiedrību novērtē, nu, kā zīmoli, arī to ietekmi arī gan uz vidi, gan arī ietekmi arī uz sabiedrību, nu, kad mēs sākam, nu, vienkārši pakāpeniski tādas, nu, vienkāršās lietas darīt, kuras varbūt relatīvi pat tūlītēji iedot kaut kādu efektu. Tā kā mans tas viens veids, ko var darīt, kas sākt ar tādām relatīvi uzreiz nelielām lietām, kas varbūt iedot jau rezultātu, pat izmērām rezultātu pēc mēneša vai pēc gada. Tā kā tas ir tā mūsu pieeja, sākt ar tām nu, relatīvi ar tiem āboliem, uzlasīt tos ābolus, kur jau ir nokrituši zemē, tikai viņi ir jāierauga, jāpaņem. Un līdzīgi arī kā tas ūdens arī taupīšanas projekts, piemēram. Kaut kas jau sanāk, un tu redzi to ieguvumu, tad vieglāk iet pie nākamā ilgas, kā jūsu gadījumā, nākamā gada, tas, nezinu, tas ābolu grosis sastāvēs no kā? Šobrīd mēs vēl esam tādā fināla stadijā uz šo mērķu definēšanu nākošajam gadam. Līdz ar to es vēl tagad nevaru pateikt, ka jā, mums viņi ir, bet, protams, tas iekļaus visu mērķus ik katrā šajā struktūrā vide, sociālā un pārvaldības. Bet vēl pieminēt varbūt pie iepriekšējā jautājuma par šo par arī par šiem izaicinājumiem un par to šo datu apkopošanu tad un lielo uzņēmumu palīdzību mazajiem uzņēmumiem jo lielajiem uzņēmumiem būs pirmajiem tātad šis ziņojums jāsagatavo un mūsu arī kā lieliem uzņēmumu piegādātāju vidū ir ļoti daudz arī mazie uzņēmumi un mēs priecājamies ka lielākā daļa mums piegādātāji ir Eiropas Savienībā kuriem tas būs pienākums bet Mēs, kur mēs šobrīd ar ko mēs saskaramies, ka mazie uzņēmumi vēl tikai iestrādājās, bet mums jau tas ir vajadzīgs tagad. Tā kā lieliem uzņēmumiem tas būs vēl papildus darbs strādāt ar sadarbībā ar mazajiem uzņēmumiem palīdzēt viņiem, lai attīstītu arī savu ziņojumu. Paldies. Vārdu, ieši ciemos. Jā, un tāpēc arī visiem pārējiem lieliem uzņēmumiem arī tad būt atvērtiem, lai mazie uzņēmumi arī ciemos un prasīt, kā ir būt tiem celmlaužiem. Un arī es arī biju diezgan arī vienā brīdī ļoti nobijies, cik tas daudz enerģiju prasīt mazam uzņēmumam. Tas arī kafijas pauzēm uzliet ar Madars kosmētikas pārstāvu parunājos. Un saprotu, nav jau mums tik traki. Nu, īstenībā arī lielie uzņēmumi var iedrošināt arī mazliet mazos uzņēmumus. Ja, nu, kad īstenībā nav jau nemaz, nu, ka to vezumu tomēr var vilkt, ja, nu, tā kā, kad nav tik traki. Man ļoti ja, liels prieks, ka mēs uz tādas pozitīvās nots, jā, un tā kā mums nav daudz laika palicis tiešraidē, bet sarunas noteikti šeit varēsim turpināt, tad pavisam īsti gribēju Zanē jautāt arī no tāda tā lielā skatījuma, ja, no tā lielā skatu punkta, kā, nu, ko nozīmē viss šis regulējums, vai tā ir tāda iespēja vienkārši palikt uz trases uzņēmumiem, un neizkrist, vai tomēr var tā mierīgi turpināt? Es domāju, ka šeit jau bija burvīgi daudz piemēru, un ļoti daudz jau arī tika teikts par to, ka tas palīdz uzņēmumiem pirmkārt jau konkurētspējas jautājumos, un, protams, arī tas, kā uz viņiem skatās klienti, un, no klienti, un te varētu arī paplašināt to gan investori, gan pakalpojumu jā, saņēmēji, gan nevalstiskās organizācijas. Teiksim, man liekas, tas, kas viena no lietām arī, kas izskanēja, ir tas, kad arī cilvēki jau šobrīd sagaida, kad uzņēmumi sāk domāt par ilgtspēju. Tā kā raugoties ilgtermiņā noteikti tā būs būtiska lieta, kam būs jāpievērš uzmanību. Un es domāju, viena lieta, varbūt vienīgais, ko piebilst, kad arī Eiropa saprot to, ka uzņēmumiem ir jābūt konkurētspējīgiem. Un tāpēc arī tiek domāts par to, nevis kā papildināt šo administratīvo slogu, bet tieši otrādi, kā to mazināt. Un ir jau zināmas iniciatīvas un apņemšanās šo slogu mazināt pa 25%, bet, protams, tas vēl ir darbs procesā un pie tā tiks noteikti arī strādāts. Paldies visiem sarunas dalībniekiem, un jūs arī būsiet pirmie, kas šo ceļvedi saņemsiet, bet visiem pārējiem arī, kas šobrīd mūs arī skatās tiešraidē, tad gribu teikt, ka šis ceļvedis ir jau arī publiski pieejams, tas ir šobrīd jau publiski pieejams Svedbank biznesa blogā,
Līdz ar to meklējiet ērti lejuplādējams, atradīsiet gan tabulas, gan arī biznesa ilgtspējas padomes, dalībnieku uzņēmumu un arī ļoti daudz Latvijas ekspertu prakses piemērus un arī tādus nu, uzmundrinājumu vārdus nenobīties un protams, arī aicinam tātad izmantot to, dot saviem vadītājiem, lasīt pašiem, kritizēt, uzlabot un tad jau skatīsimies arī, kā veiksies ar biznesa praksi. Un pašā beigās vēl varbūt viens novērējuma vārds vai nezinu, viens tāds trāpīgs, ko mēs varam iedot visiem, kas klausījās un kas nebija šeit šajā zālē. Nu, nezinu, tāds pavisam īss uzmundrinājums katram. Jā, man laikam tikai pāris vārdi nāk prātā, ka, un tie ir tie, kas grib, tie vienmēr meklēs iespējas, un savukārt tie, kuri neredzēs jēgu un kuriem nebūs vēlmes, tie vienmēr meklēs atrunas. Tā kā es novēlu būt starp tiem, kas meklē iespējas. Nu, es domāju, ka tas ir gan labi videi, gan labi cilvēkam, gan labi sabiedrībai, gan arī tad beigās tas ir arī ļoti labi arī biznesam. Tā kā tā ir man pārliecība, kāpēc mēs to darām. Jā, es varu tikai pievienoties kolēģiem un vēlreiz atgādināt neatlikt tos pēdējo mirkli. Pilnīgi gribēju arī teikt to, ka mācaties viens no otra un neatliekat uz pēdējo mirkli. Un es noslēgumā gribētu teikt, ka man liekas, viss sarežģītais ir sarežģīts tikai līdz tam brīdim, kad mēs vienkārši sākam to darīt. Tā kā es novēlu visiem darīt un liels paldies, ka bijāt šajā tiešraidē kopā ar mums. Les. Es padomu.